Šo mēnesi Rīgas un Kurzemes plānošanas reģiona pārstāvji apmeklē Latvijas jahtu ostas, lai pārliecinātos par to gatavību jaunajai burāšanas sezonai. Pēdējo 5 gadu laikā īstenojot Latvijas-Igaunijas pārrobežu projektu, abu valstu jahtu ostu infrastruktūras attīstībā ieguldīta aptuveni 10 miljonu eiro. Projekta īstenotāji pauž pārliecību, ka tos ilgtermiņā izdosies atpelnīt, jo piedāvājot labāku servisu, pieaugs arī ostās uzņemto jahtu skaits. Un plašāk Inese Ķestere no TV Kurzeme. Iesaistoties Latvijas-Igaunijas pārrobežu projektā Austrum-Baltijas ostas, Liepājas jahtostā tika izbūvētas jaunas arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem piemērotas piestātnes, jauna servisa ēka ar dušām un veļas mazgātavu. Līdzīgs uzlabojums veic arī citās Latvijas jahtostās un pieredzējuši burātāji jau atzinīgi novērtējuši, ka to piedāvāto pakalpojumu kvalitāte vairs neatšķiras no citu Eiropas valstu ostām, un tās beidzot šķiet pilnībā atbrīvojušās no padomju laiku nospieduma. During the Soviet era, the sea was closed. We know very well the sea was closed. Padomju laikā jūra bija slēgta, nebija atļauts ar laivām privāti doties jūrā, un tas atstāja ietekmi. Tagad ostās daudzas lietas ir renovētas – ēkas, dušas, saunas, tas, kas burātājiem vajadzīgs. Jo ja tu kuģo vairākas dienas, ko vajag? Nomazgāties un paēst. Projekta virzītāji Rīgas un Kurzemes plānošanas reģiona atzinīgi vērtē Latvijas jahtostās paveikto, un aizvadītajā ziemā tās aktīvi reklamējuši starptautiskās burātā izstādēs. Interese par Baltijas valstu ostām esot visai liela, tāpēc pastāvot iespējas ilgtermiņā atpelnīt ostas sakārtošanā no Eiropas reģionālās attīstības fonda ieguldītos 10 miljonus eiro. Turists, kas atbrauc un viņš samaksā 1 eiro ostā, 4 eiro viņš iztērē ostas apkārtnē. Ja? Tātad šīs te tīri turistiskais, tīri turistiskā kā piekrastes attīstība, bet osta šeit spēlē ļoti lielu lomu. Latvijas jahtostās cer, ka šogad ārvalstu burātājs šeit ierasties vairs neatturēs bailes no agresoru valsts Krievijas tuvuma. Pērn, kad valdījusi lielāka neziņa ģeopolitiskās situācijas jomā, jahtu skaits bija jūtami samazinājies. Ko man personīgi šeit man ostās stāstīja vācieci, ja, kad viņiem Krievu patruļkuģis brauc 2-3 stundas paralēli, nekādas rācijas, nekaut kas, ja, un slēk, viņš vienkārši krīt uz nerviem. Ja, un, protams, tu esi šausmīgi neumilīgā situācijā, ja, ka tev blakus brauc karavīri un tu nesaproti viņu nodomus, ja, bet tas ir apzināti vienkārši, lai baidītu. Protams, Kaļiņgrads reģions joprojām paliek tas, kas dos ietekmi vēl labu laiku uz priekšu attiecībā uz to, cik jahtas pie mums atnāk, bet es domāju, kad ir pamats tādai nelielai cerībai uz to, kad tavu jahtu varētu būt vairāk. Liepājas jahtostā šogad pirmā ārvalstu jahta tika uzņemta jau pagājušā nedēļā, taču aktīvā burāšanas sezona sāksies maijā un noslēgsies oktobrī. Parasti tās laikā Liepāja uzņem aptuveni 400 jahtas no Skandināvijas, Vācijas un vairākām citām valstīm. Taču pandēmijas gadā jahtu skaits samazinājies līdz 175, un pērn Krievijas tūmu dēļ pakāpās tikai līdz 200. Šo sezonu Liepāja cer uzņemt vismaz 250 jahtas. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.